Čau visiem! Apmēram reiz trijos gados man ir jāpārslīpē šis te galdiņš pirms krāsošanas un jāuzliek jauna krāsas kārta, lai kādam laikam atkal ir miers. Bieži man jautā, ar ko tad atšķirās orbitālā slīpmašīna no ekscentra slīpmašīnas, kādiem darbiem viņas ir paredzētas, kādu man labāk izvēlēties saviem projektiem, varbūt tā ir pat arī piespiedu rotācijas kustību slīpēšanas mašīna. Tāpēc es nolēmu šajā video šo jautājumu sakārtot un salikt, kā saka, visus punktus uz i. Un par šo tēmu vislabāk zinās jums atbildēt cilvēks, kurš ir akadēmiski izglītots kokapstrādes tehnoloģijās, kā arī ar milzīgu vairāk nekā 25 gadu pieredzi šajā nozarē. Došos pie Kārļa Eglīša, kurš jums arī izstāstīs un parādīs visas galvenās atšķirības, ar ko atšķirās viena slīpmašīna no otras. Nu, sveiks, Kārli! Čau! Es pie tevis kā liela eksperta un speciālista ar jautājumiem par slīpēšanu. Vai tu būtu tik laipns un varētu izstāstīt? Vienmēr laipni. Kārli, man ik pa laikam kāds sekotājs uzraksta vai arī satiekoties kaut kur dzīvē, bieži vien jautā, kāda tipa slīpmašīnu izvēlēties saviem plānotajiem darbiem vai arī esošajiem darbiem. To man jautā gan kā profesionāļi, gan arī hobī meisteri. Un lielākais klupšanas akmens ir, kādu tad viņu ņemt, ekscentra, orbitālo, piespiedu rotācijas, restīvi aprakstī ir daudz un dažādi, bet saprast, kādai slīpēšanai kādu mašīnu izvēlēties, nu šodien to varētu palīdzēt mums tu. Viesīsim skaidrību. Tātad slīpēšana it kā ir ļoti vienkārši, ņem kaut kādu klucīti un slīpē, vai ņem kaut kādu slīpmašīnu, un tajā pat laikā tur var tā kā, nu, apmaldīties. Tātad pirmām kārtām slīpēt kaut kādus materiālus un kaut kādu virsmu mums ir jāsaprot, kāpēc mēs to darām un ko mēs ar šo materiālu darīsim tālāk. Tātad, ja mēs sagatavojam materiālu apdarei, sagatavojam kaut kādu, nu, ņemam nost kaut kādu veco materiālu klājumu, tad tie uzdevumi, nu, kas mums var stāvēt priekšā. Un tad mums ir vēl slīpmašīnu klāsts. Šeit nav visas iespējamās slīpmašīnas, kāda slīpmašīna veida ir. Tad arī šos te slīpmašīnu veidus un slīpēšanas kustību veidus mēs drusku apskatīsim, lai būtu vieglāk izvēlēties un saprast, kas ir labāks kuram darbam. Vēl viena lieta. Tātad nav jau tā, ka kaut kādam konkrētam darbam ir tikai viena recepte. Atkarībā no tā, kāda slīpmašīna man ir un kāda piedruma man ir, tad es varu izvēlēties atbilstošāko un zināt, kam pievērst uzmanību un kā, teiksim, nezinu, kā kompensēt to, ka man nav cietās pēdas un ja man jāslīpē kaut kādu virsmu, ko man viņa būtu vajadzīga. Sasistematizēsim slīpēšanas kustības. Sāksim no rupjākā. Rotācijas kustība. Tātad visas sleņķa slīpmašīnas, vai sauciet, kā viņas gribiet, rotācijas kustība. Šī kustība ir tātad laba ar ko? Viņa ir ļoti intensīva, ātra un intensīva materiāla noslīpēšana, kvalitāte, nu, nebūs laba. Parasti slīpēšanā būs tā, ka jo tu ātrāk slīpē, jo sliktāk kvalitāte, bet tur ir izņēmums. Tātad rotācija, tātad pirmā rupjākā kustība un agresīvākā kustība rotācija. Tad mums ir tāds pārstāvis no intensījuma. Padomu laikiem beidzoties atmodai sākoties, visi čaļi slīpēja, visu slīpēja ar lentes slīpmašīnā, tāpēc, ka tāds zināja. Un lentes slīpmašīnas kustība mēs varam, nu, teikt, ka tā ir lineārā kustība, tā kā viņi ir virzīti šādā te vienā virzienā, skrien lente. Nu, pārstāvis tātad klasiskais ir lentes slīpmašīna, mēs viņu zinām. Tātad arī ļoti ātri slīpējam, bet ar to kvalitāti tā būs kā būs. Mums ir kantēns un apaļas mašīnas, tātad kantēns vai ar gludekļu veidu pēdu vai ar tādu tristurīšu pēdu. Tās es tā kā vairāk sauc par kantēniem, tātad tās ir pamatnes, slīpmašīnas pamatnes, kurām nav iespējama papildus pamatkustībai kaut kāda palīga kustība, kā apaļai pēdē, tur iespējama tātad rotācija. Un visas šitās mašīnas bieži cilvēki sauc par vibriķiem vai vibroslīpmašīnām. Trešā kustība vai trešā trajektorija, tātad šīta vibrācija, ko mēs varam attēlot kā atsevišķa katra punkta tādu
maza aplīte, ko zīmē smilšpapīrs, tātad mašīnīte stāv man uz virsmas. Viņi ir ieslēgti, tātad reku viņas katras papīrīša akmentiņš zīmē šitādi te aplīti. Un es viņu dalīšu tā, vibro, jo viņas visas ir vibro slīpmašīnas it kā. Un to mēs iedalīsim atkarībā no slīpmašīnas pēdas, mēs viņu iedalīsim divos. Tātad vienas mums būs orbitālās. Un orbitālā, tāpēc, ka katras tas smilšpīra grauds taisa tādu mazu orbītiņu apaļu. Un tas attieksies uz visām mašīnām, kuru pamatnes vai pēdas ir vai nu kantainas, vai nu trīsstūrainas, vai nu trīsstūrainas, kas ir tā kā gludeklīši. Deviņam var būt dažādas tur putekļu atsūkšanas iespējas. Tātad šī būs orbitālāk. Otras būs ekscentriskās. Ekscentrs. Un tātad pamata kustība. Šis pats mazais tad vibrāciņa, ka katrs abrazīvu graudiņš taisa to orbītiņu. Bet apaļās pēdas gadījumā, tātad paši tie graudiņi mums taisa šo te. Un pēda nepiespiesti, bet brīvi rotē. Un tādējādi viņš šīs orbītiņas tā kā izkliedē. Parādīšu praktiski, parādīšu zīmēm uz virsmas, kļūs skaidrāks. Šīs mašīnas jau ir domātas smalkākai slīpēšanai. Slīpē materiāli lēnāk nekā lenta, nekā rotācijas kustība. Un šeit ir viens paradoks. Orbitālā slīpē lēnāk, bet nosacīt nekvalitatīvāk nekā ekscentriskā, kas slīpē ātrāk. Un sanāk kvalitatīvāk. Lai ar ekscentrisko mašīnu dabūtu tikpat foršu virsmu kā ar orbitālo, nu vispār nekādas pulsas nav jāpieliek. Bet otrādi gan, lai ar orbitālo nesačakarētu virsmu, šis tas jāievēro. Ļoti vienkāršas lietas. Tā, nu un tagad mums ir vēl viens tas universālais variants, zvaigzne vai rotex, kā viņa festivalu klāstā sauc, bet festivals, protams, nav vienīgais. Ja mēs saplusojam šo te vibro kustību vai orbitālo kustību ar rotācijas kustību, bet nevis brīvā variantā kā ekscentram, bet piespiedu variantā, tad rotācijas kustība tiek saplusota ar mazajiem šiem te mazajām šīm te orbītiņām, un mums sanāk tāda tā kā zvaigzne. Arī parādīšu trajektoriju uz aparāti, tad šī ir universālā festivalu mašīnas kustība, kur apvienojot rotāciju ar orbitālo, mēs iegūstam kustību, kas ir lēnāka par rotāciju, jo rotācija parasti ir ātrāka, jo viņai arī rotācijas ātrums ir ātrāks, bet kvalitātes ziņā labāk par rotāciju intensīvai slīpēšanai, savukārt atkal viņa nav tik kvalitatīva kā ekscentrs, bet viņa ir ātrāk par ekscentru. Tas ir izmantosies tur, kur kaut kas daudz ir jānoslīpē. Industriālajām lielām mašīnām ir iespējami vēl dažādi kombinējumi to kustību, bet pa lielam tas ir tās pamatkustības. Pats jaudīgākais un intensīvākais slīpējums, tad rotācijas kustība, ļoti intensīva, ātra kustība, kas notiek? Kas tātad notiek rotācijas kustības laikā? Aploce griežas ar kaut kādu ātrumu, tie graudi, kas brauc karuselītē ārpusē, brauc ātrāk, tie graudi, kas brauc tuvāk vidum, tie brauc lēnāk karuselītī, tie čaļi, kas sēž centrā, ātrums ir nulle. Tātad aploce ļoti intensīvi un asi slīpē. Ļoti laba kustība, lai noņemtu daudz materiāla, tur metinājumu šuvis, piemēram, liela špakteļkārtas auto nozarē, restaurācijas darbs, logi durvis vecā krāsa, tur uz grīdām, nezinu, visur, kur vajag intensīvi un daudz, un tā ir arī nu, pazīstama kustība. Šeit ir tāda lieta, ja mums šim darbam tiks izmantota leņķa slīpmašīna ar lieliem ātrumiem,
pat regulējumā mašīnai tur apgriezienu skaits sāksies no 3000 un uz augšu, tad visbiežākajā daļā gadījumu materiāls, ja tā būs vecā eļļas krāsa uz durvīm vai nezin grīdas, viņa pirmajā brīdī paslīpēsies, tad viņa tās intensīvās berzes ietekmē tā kā uzsildīs, paliks tā kā plastilīns un pieķeps abrazīvais materiāls. Un visu mēs viņu mainam un atkal ņemam jaunu. Tātad kvalitatīva un ilga rotācijas slīpēšana var notikt ar mašīnām, kur ir lēni apgriezieni. Tad man gribas atsevišķi izdalīt vēl, kas notiek, ja mēs šo rotācijas kustību liekam uz koka. Mēs pat uzliekam ļoti, ļoti smalku smilšpīru, bet kokam ir šķiedrs, tad šķiedrām ir virziens, šāds ir šķiedra virziens. Ja mēs kaut kādā brīdī būsim pret šķiedra virzienu, šķērsām šķiedra virzienam, mēs šķiedras pārgriezīsim. Un tad, kad mēs viņus iebeicēsim vai nolakosim, tad mazāk, bet ja mēs viņus ietonēsim un tad nolakosim, mēs to uzreiz redzēsim. Tātad slīpēt koksni, mums vienmēr ir jāatcerās, ka mums būs jāiet garana virzienā. Kā es ar rotācijas kustību varu aiziet garana virzienā īsti nekā? Es varu iet it kā šādi mēģināt, bet es tāpat nu, tajā pieskaras vietā nu, tātad bojāšu. Bet pirmajā solī tas ir ok, jo ar nākamajiem soļiem es to sašvīkājumu un šķiedru sagriezumu varu samazināt un tā kā izlīdzināt. Celtniecības darbos, ja mēs celtniecības špaktēles slīpējam, tad nosacīt tā kvalitāte ir zemāk, daudz zemāk, piemēram, kā autokrāsošanā vai kaut kādā smalkā kokapdarē, jo krāsas kārta, kas būs virsū uz šīs te apdarītās virsmas, ir salīdzinoši bieza, un viņi nodzēsīs tos mazos virsmas nelīdzenumiņus, bet rotācijas kustībai planeks variantā slīdot pāri, nu, nedaudz tādai neplakanai sienai. Šīta rotācijas kustība slīdot pāri, viņa centīsies to virsmu tā kā izlīdzināt. Pats virsmas tas raupjums, tie mazie nelīdzenumiņi, viņi būs sliktāk nekā ekscentram, bet šīta rotācija skrienot pa plakni, pēdai griežoties, daudzās situācijas, kur tas būs vajadzīgs, gludinās virsmu. Tātad abi parametri, par kuriem runājam ātrums, tātad slīpēšanas ātrums. Atkarībā, protams, no apgriezieniem un visiem šiem te apstākļiem, ātrums ir liels, maksimāls, kvalitāte, tātad nevisai. Tātad nākamais mūsu draugs ir lineārā kustība vai bezgalīga taisnvirziena kustība, ko mēs pazīstam ar lentes mašīnu. Tagad zīmējums šoreiz būs tā kā vairāk teorētisks. Tātad tā mums viņi tā griežas tur. Kas 90. Taisīja durvis šito te baigi atcerās, un tur bija tāda virtuoze, ka rīktīgi viss forši. Tātad lentes slīpmašīna. Kādreiz mums bija tikai lentes slīpmašīna, mēs visi darījām ar viņu. Tad kas lentai? Liela slīpēšanas intensitāte. Ja ir runa par koku, strādājam šķiedru virzienā, šādā te virzienā. Iegūstam, principā, ideālu kvalitāti, jo šķiedru šķersam nekur nepārgriežam. Kādi trūkumi? Slīpēju, paturu bišķiņu pa ilgu vienā vietā, sašķiebju, ieslīpēju bedri. Festools savām lentes slīpmašīnām mums tas ir, nu, nevis katalogu pēdējā lapā kaut kur paslēdz, bet piedrums, kas vienmēr, nu, tā kā tiek piedāvāts, ir tāds tā kā rāmas, tad tā kā bāze uzskatīsim, ja? Tāds tā kā birstīts, ka viņš to mašīnu perfekti notur un uz mazām tādām slīpām trapecītēm tu viņu var pilnīgi precīzi mikrometriski paregulēt. Nu, bet tad tas nebija galvenais stāsts. Tad kvalitāte laba, kamēr slīpējam šķiedra virzienā, tur, kur viņš ir. Šādi te salaidojumi čaļi tad vispirms slīpēja šeit, druski iebrauc te, nu, tā kā mazliet sačakrēja un šīte pa šito dēlējot izlīdzināja. Ja mēs slīpējam nost krāsu, laku, kaut kādu intensīvāku kārtu, tas ir ok. Nu, klasiski parket slīpmašīnas, ko stumdam pa telpu, pat bieži ir lentes slīpmašīnas, tātad intensīvs aparāts. Par parametriem tātad ātrums, liksim viņu V, tātad ok, augsts, liels, kvalitāte, tātad
vai nu slikta, ja esam sagriežuši šķiedrus un mēs to nepieļāvām, vai jau vidēji un pat laba atkarībā no grauda un tā slīpēšanas virziena. Tad kvalitāte, nu vidēji, nu liekam šitā kaut kā, nezinu, kā viņu apzīmēt. Vēlreiz par to kvalitāti, ja virsme ir liela un plakne ir liela, tad meistaram nu, ir jābūt to darījušam ļoti daudz, lai bez, piemēram, tās speciālās kā festolam šī rāmja nogarantētu plakaniskumu. Nu, principā tā īsti tas nebūs iespējams. Plakaniskumu nogarantē rūpnieciskās iekārtas, lielā lences slīpmašīna, kurai platumi var būt dažādi, tur no pat 60 metrs, 30, tur dažādi platumi. Viens maziņš, kā to nosauktas, profesionālais marazmiņš no manas, ja jūs skatāties rūpnieciski ražotas mēbeļu durtiņas, virtuvīti vai kaut kādu arī durtiņu, ja viņa pēdējā fāzē ir laista caur lences slīpmašīnu, lielo ražošanas iekārtu, tad jūs šim te kociņam, nu, ja tas ir tāds rāmītis, te mums ir rāmītis, tur šeit mums ir pildiņš kaut kāds, te, un tad šito te, ja jūs te redzat tādas līnijas, tad viņš ir kalibrēts caur lielo kalibrējumu aparātu, un ļoti daudzām ražotām mantām jūs to tagad turpmāk redzēsiet, kas šito video skatījās. Nu, tā nav slikta kvalitāte, tas vienkārši ir tehnoloģiski tā, viņš tur ir radies. Tas. Tā kā, ja mēs gribam šo te ideālu, tad ir jādomā kaut kas cits. Tātad skatāmies nākamo kustību – vibro slīpmašīnas vai orbitālās vai ekscentriskās. Nu, tagad Dievs vien zina, kuras ir kuras. Ja? Tātad atkarībā no tā, kāda ir pamatne mašīnai, vai tā ir apaļa, vai tā ir tāda, kas nevar rotēt trīsstūras kantēnas vai nu, deltveidīgais. Tātad tā mums šīta mašīnas pēdas forma nosaka, kura mašīna tā ir. Visas kantainās un trīsstūrainās, tātad ir orbitālās. Tad zīmējam te kantainu, zīmējam te skaisto trīsstūrīti, kuram visi stūri ir vienādi. Zīmējam mazo gludaklīti, šitie būs orbitālie. Un visi apaļie, lielāki, mazāki un vēl mazāki. Tie būs ekscentri. Un tagad tehniskās atšķirības lietošanas gadījumā. Tagad mēs vispirms izspriedīsim drusku teorētiski, un tad Mārtiņš nofilmēs tūmā un parādīsim, kā tas viss izskatās. Lai būtu vienkāršāk, sāksim ar ekscentriem. Kvalitatīvākā virsmas slīpēšana no virsmas raupjuma viedokļa, no tā, ka ar plānāku apdaras materiālu kārtu mēs viņu aizkrāsojam ciet, tiek izmantota mēbelēs, tiek izmantota auto virsbū sagatavošanai, krāsošanai, ir ekscentriskās kustības mašīnas. Tagad gan pie orbitālā, gan pie ekscentriskā ieviesīšu vēl vienu parametru, tātad slīpēšanas amplitūdu. Ja? Tātad mazais aplīts, ko met katras smilšpapīra grauds, var atšķirties diametrā. Tātad viņš var būt lielāks, var būt mazāks. Un otrādi. Amplitūda šīm te ekscentriskajām vai orbitālajām mašīnām parasti svārstās no kaut kādiem apmēram 2 mm. Varbūt arī kaut kas mazāks ir. Lielākais laikam ir kaut kādi patsmiti pat. Festulu gadījumā tas mums ir kaut kādi 2, 3, 5. Mums ir bijusi mašīna, kam bija 7. Festuls tālāk nav gājis, ir kam ir tālāk. Jo tas aplīts ir lielāks, jo slīpēšana ir ātrāka. Un nosacīti var pieņemt, ka kvalitāte ir tā kā drusku sliktāka, bet to arī tā īsti nevar teikt, jo atšķirās tikai tas tā kā tīklojums. Par to tīklojumu mēs tūlīt, kad melno papīru paslīpēsim, mēs redzēsim, par ko ir runa. Jo mums ir kontrolētāk tas notiek, jo šis tīklojums ir smalkāk, jo rupjāk, jo ātrāk, un tīklojums ir drusku lielāks. Nu, lūk, tātad šāda te apaļā ekscentriskā mašīna ar kaut kādu amplitūdu 5 kopā ar putekļu sūcēju labi tur sadarbojoties pareiziem papīriem strādēt, tiek lielāko tiesu iegūta beigu apdari tur krāsotām, nezinām, dev durtiņām, lakotam, krāsotam kokam, tam pašam nu, metāls, auto virsbūves, nu, nezinu, jebkam, principā, ko mēs sagatavējam. Tad, ja šitie ir labi un šitie netik labi, tad kāpēc viņi vispār ir? Nu, it kā tāds loģisks jautājums. Tātad apaļā pamatne tiek visur iekšā, visi kārtībā, bet
stūrītī ejot, šitā daļiņa mums nav noslīpēta. Mazā šitā nieka daļiņa. Tur mēs varam tikt klāt ar gludaklīšiem, ar trīsstūrīšiem. Ar orbitālajām mašīnām arī ir tāds pat ne mīts. Tātad, ja mašīna ir lielāka laukuma, ar viņu ir vieglāk nokontrolēt plakni. Bet te mēs runājam par to plaknes nokontrolēšanu ļoti, ļoti patiesībā plānā kārtā. Nu, tādā ļoti plānā kārtā. Bet tik un tā, tad kantainā mašīna, viņai pamatni lielāka, ja viņa ir lielāka, viņa var būt arī tāda, piemēram, festulu gadījumā auto virsbūvēs izmanto 440 cm garas, lai tā kā arī plakni tā kā varētu kontrolēt. Kaut gan tagadējās autiņos jau daudz, kas vairs nu, nav plakans. Bet tāpat nu, veidot to virsumu, tas ir jāņem vērā. Visi orbitālie draugi ļauj slīpēt pie malas, pie kantītes šādās te vietās. Piemēram, kāda būtu durvi kārba, nu, pa lielam pretskatā te būtu tāds koks. Tad šitās te virsmiņas noslīpēt ērtāk dažkārt ir ar orbitālo. Ar apaļot ejot, mums tā pēdiņa tā kā sitīsies pret stūrīti. Pasaules tendence un festula tendence ir tāda, ka tad, kad es sāku darboties festulā, mēs pārdām tās kantānās un apaļās mašīnas apmēram uz pusēm. Un tagad mēs apaļās mašīnas pārdodam daudz, daudz vairāk. Daudz vairāk. Tur orbitālās paliek, tur nezinu, varbūt 10%. Tagad par orbitālēm, kas ir jāievēro to mēs pie prakses, kas ir jāievēro uz pašām pamatnēm, tad bišķiņ pateikšu. Tātad, ja mēs slīpējam šito mazo stūrīti, tad virsmas laukums, kas mums ir jāapstrādā, vai tā ejam gar maliņu, viņš ir salīdzinoši mazs. Tas virsmas laukumiņš, kas strādās tur tanī stūrītī, viņš arī ir mazs. Jo mazāks laukums pie vienāda spēka, tas piespiediens uz to stūrīti būs daudz, daudz lielāks. Un tāpēc mēs, kad strādājam stūrītī, pašā stūrītī strādājam ar to deguntiņu, ja strādājam jau pa maliņu, tad mēs strādājam ar visu šo te malu. Īpaši stūrītī piespiediens samazinam un apgrieziens tā kā pieturam uz mazākiem. Un to mēs darām tāpēc, ka slīpēšanas tas ātrums palēnināsies proporcionāli mazāk, kā tiks nodarīts kaitējums pamatnē. Es uzgriezīšu pilns apgrieziens un viņu spiedīšu. Es pamatni deldēšu daudz vairāk, papīru deldēšu daudz vairāk, iespējams, ka es pat uzsildīšu un man tur vecā krāsa aizkusīs cietumā, viņš jau būs jāgriež uz riņķi. Tiem, kam jāslīpē stūrīši daudz, nezinu, jārestaurē kāpnes, daudz strādājam celtniecības darbos, šo te simetrisko trīsstūrīti, festuls viņu piedāvā uz mūsu mašīnas RO 90, tātad mums kādreiz bija atsevišķa mašīna tieši tajā deltas slīpēšanai, tagad viņa jau vairs nav, bet šo te vienādu malu trīs stūrīti izmantojam, mēs tātad pagriežam pašu papīru, izmantojam visas trīs stūrus, un šo te starpliciņu mīkstu arī mēs varam palikt tātad un izmantot visus trīs viņai stūrus, tādējādi labi nolietojot. Ja mēs gribam slīpēt gan stūrus, gan drusku plaknīt vai kaut kādas tādas nu, maliņas, vai arī, teiksim, detaļas malu, nu, sānu mals, tad mēs ņemam šādu te mašīnu, kur ir gan virsma, gan stūrīts, un stūrīti pastiprināti telpam kā? Mazāk apgrieziena, mazāks piespiediens. Tātad orbitālā mašīna, ja man viņa ir kantainā, tad man viņa vairāk der šīm te vietām, bet plaknes to galējo stūri izslīpēt diezgan grūti, jo viņa tā kā sitīsies. Ja amplitūda maziņa, piemēram, tur 2,5 mm, tad būs ok, tad viņš tad tā kā sitīsies, bet nu, tā pēdiņa tā kā vibrēs un nu, tā prātīgi to varēs izdarīt. Bet ja darbojamies stūros, tad vairāk derēs šis. Kādas kļūdas mēs varam uztaisīt ar šīm orbitālajām mašīnām? Un klasiskā kļūda ir tāda, ka es paņemu šo te mašīnu, slīpēju šo te stūrīti un turu mašīnu tā kā uz vietas. Nekustinu viņu, nu nemaz, vienkārši pielieku klāt. Kas tajā brīdī notiek uz virsmas? Tajā brīdī uz virsmas, un to mēs tuliņu parādīsim uz melnā papīra, ieslīpēsim defektu un izrunāsim, kā no viņa ļoti viegli tikt vaļā. Tātad smilšpīra graudiņa, kas man ir uz vietas, stāv, nu, viņu te ir vairāk, bet es te uzzīmēju dažus. Viņi katras roka, tāda krāterī, tāda izdzena, tāda grāvīti. Tur tādi četri mazi motocikliņi brauc uz riņķi un iebrauc tādu pēdiņu. Un tā pēdiņa ir reāli bedrīte. Nu, un tā ir tā arī tā orbīte. Ja? Katram graudiņam ir tā sava orbīte.
Kas tev kā čalim, kas slīpē, ir jādara vai dāmai, tātad tev šo te mašīnīti kustinot, un tad viņš sanāks, ka tu tā esi tāds tā kā desiņas. Un tās desiņas ir ok. Tās nav tās desiņas, par kurām mēs tūlīt jau tūlīt teiks, J.K.I. viņi tur savāk desiņas, un tas ir slikti. Līdz tam mēs tiksim pie ekscentriskās mašīnas. Tātad ar vibro mašīnām, vai tas ir ekscentris, vai tā ir orbitālā slīpētās virsmas, tas raksts, kāds ir uz virsmas, viņš izskatās tā kā tāds adījums vai tamburējums. Tikai viņam ir jābūt vienmērīgam. Tātad tas nav defekts, te nav runa par to, ka viņš tāds tā uzslīpēts ir defekts. Tad vienkārši samazinot graudus, mēs ejam līdz tam līmenim, kas tiks apsakts ar to nākamo, tā kā, nu, ar apdars kārtu, kas ir plānots. Ekscentrs, šie te paši mani četri motociklistiņi brauc uz riņķi, bet pēd brīvi rotē. Un man nekāda kustināšana nav baigi aizdara. Un man sanāk šis te vienmērīgais tīklojums automātiski. Un šitā vietiņa, kas man patīk pie koka, ko viņš te satiekās šeit, ar apaļo mēs, mums nav nekādi šādi, un pēc tam šādi, mēs visi varam iet, un šeit mēs varam iet, kā gribam. Tikai ir viena lieta, kas jāievēro, ja mēs mašīnu spiežam sakostiem zobiem tik stipri, ka pamatni ir apstājusies, tad mēs esam šo te mašīnu uztaisījuši par orbitālo. Un tad viņa, nu, jau ir jākustina tikai šķiedra virzienā un visu laiku ir jākustina. Tikko es viņu nobremzējumu paturu uz vietas, es saroku bedrītes. Tātad, lai viss tas izklausītos vienkārši, tātad slīpējot ar apaļām mašīnām, mēs sekojam, lai pamatni griežās. Mazāk pieredzējušam slīpētājiem, teiksim, cehā uzzīmēts ir šeit tāds līniņas. Un saka, tu slīpēsi, viņš tev griezīsies un skries visu laiku un tev būs ok kvalitāte. Nu, tātad, ja mēs gribam rotācijas ātrumu apvienot ar ekscentra kvalitāti, tad mēs iegūstam ideālo, tā kā, slīpmašīnu ideālo kustību. Pilnībā to apvienot nav iespējams, bet daļai ir. Tātad, Festool kombinētā slīpmašīna Rotex. Tātad, slīpmašīnai ir divas kustības trajektorijas. Te, kur uzzīmēt smalkākie punktiņi. Šeit viņi ir klasiskā ekscentriskā slīpmašīna ar amplitūdu 5 mm. Slīpēšanas laikā pamatne brīvi rotē. Mazie motociklistiņi brauc savus aplīšus 5 mm diametrā un veidos kvalitatīvu foršu virsmu. Ja mēs pieslēdzam klāt vēl rotācijas kustību šim, tas atbildīs tam rupjākam režīmam, šādi te, tad mums mašīna iekrita sazobē. Mašīna dara uzreiz divas lietas. Notiek ekscentrs un notiek piespiedu rotācija. Un šīs te rotācija, viņa ir piespieda, tiešām es varu spiest pats no visa spēka. Šai konkrētai mašīnai es pat varu uzkāpt virsū un viņa tik un tā rotēs. Nu, lūk, un kā tas izskatās? Un tātad šeit mēs redzam trajektoriju, tāda tā kā zvaigzne. Ar daudz stūris tāda. Kombinētā kustība tā ir. Tātad šīta zvaigznes kustība, apmēram šāda te trajektorija met pēc zīmējumiņa uz pēdas, mēs to arī redzam. Atšķirībā no rotācijas kustība, kura man tā kā, nu, met to mašīnu prom un ir mazliet jāsagāž un vienā virzienā tā kā jātur, viņa foršāk slīd pa plakni. Viņa mazāk sagriež un sačakarē, piemēram, koka šķiedras, un viņas tās pēdas, viņas zīmēm uz virsmas, ir pēc tam daudz vieglāk nodzēst ar ekscentrisko kustību, kura mums ir līdzīga, bet viņa tātad rotē brīvi dažādos ātrumos atkarībā no piespiediena. Šī piespiedu griežās, un te vēl ir Festool gadījumā ir tā, ka šī te zvaigznīte, nākamā zvaigznīte zīmējas tā kā blakus šai te zvaigznītei, tā kā pāri šādi. Un tā viņa rotē un slīd uz priekšu, un šī atkal tam tā kā pāri šādi te. Un tā viņš klīdina, tā viņš skrien. Vidus nestāv uz vietas, viņš arī strādā ar to kustību.
Viņas rotācijas parametri ir apmēram 560 apgriezienu minūtē, bet paralēli tai rotācijai vēl notiek tā orbītiņas mazās griežas. Tātad slīpēšanas procesā ir svarīga ne tikai pati mašīna, bet arī mašīnas pamatne vai slīpēda, kur ir mašīnai virsū. Ar ko tad viņas atšķirās? Viņas atšķirās ar cietību. Tātad ir cietāks un mīkstāks. Festola gadījumā ir trīs dažādas cietības šīm te apaļajām mašīnām, tātad cietā, vidējā, mīkstā. Ko tas mums nozīmē? Tas mums nozīmē to, ka strādājot uz virsmas, kura ir, piemēram, galdnieku plātne, kas ir salīmēta no dažāda virziena kokiem, tā virsma ir tāda pārvalka, ka tu roku jūtat, ka tur nu, tā kā viņa peld. Cietā pamatne veidos to, ka viņa centīsies izveidot plakni. Tātad, jo cietāk pamatni, jo mēs veidojam plakni. Durvju kanti 40 mm, strādājam ar cieto, nenoraujam šeit stūrus nos. Tātad noslīpējam kvalitatīvi, tā kā gribam, nenoraujam stūrus. Ir mums virsma šāda te kaut vai salīmēta, kaut kāds galds dārzā, kurš tur dēļ tur sametušies. Gribam gludu vienkārši, mums plakni nav svarīgi. Ņemsim vidējo vai ņemsim mīksto, viņi peldēs pa virsmu. Manam tam dēlim, tādam apaļīgam, viņa vienkārši uztaisīs virsmas raupju un viss kārtībā var apdarīt, plakanums man nebūs. Ja es tādu ļoti mīkstu pielikšu šeit, noraušu šita malas, nebūs forši. Nu lūk, un tātad festula gadījumā trīs dažādas cietības, un ja nu vēl mīkstāk vajag, tad ir no mazāk blīva materiāla starpliks, viņas arī dažādi biezumi, tur 5 mm, 15 mm, tātad viņu liekot virsū uz jebkuras no tām pamatnēm, mēs viņu padaram vēl mīkstāku. Ja mums būs, piemēram, globus vai kāpņu vaiks, kuram ir nu, šāds te rādījus, vai auto virsbūvē kaut kur ir nu, šāda te virsmiņa, tātad, ja es te skāršos ar cieto šādā virzienā, es strādāšu, tad šeit man tas cietais noslīpēs tādu nu, šauru josliņu šādu te, un varu pat uzslīpēt viņu tādu kantainu un pilnīgi tādu lauzienu. Savukārt es uzlikšu jau vidēji pamatne, es jau te būšu jau pagājis tālāk, un man būs tā kantējums, nu, viņš tāds jau līdzenāks būs, viņš nu, necentīsies izvedot, vai šeit es braucu, viss kārtībā. Supermīkstā jau te piegulsies. Un ja es vēl uzlieku te starplik, tad vēl mīkstāks, viņš vēl foršāk piegulsies. Tā kā tam pievēršam uzmanību, un jebkuru pamatu mēs varam padarīt mīkstāk izmantojot starpliks, bet atceramies to, ka starplikā daļa vibrācijas tā kā pazūd. Visefektīvākā pārnese, enerģijas pārnese no mašīnas uz virsmu būs, ja būs mašīna, pamatne, papīrs. Tas būs visefektīvākais veids, kā aiznest to slīpēšanas kustību. Bet, ja mums viņu vajag aiznest ar kaut kādu kompensāciju, tad mēs ieliekam kaut ko starpā. Nu, lūk, nu, un tad es pats pēdējais un galvenais, kas pieskarās pie virsmas, ir abrazīvs. Un abrazīviem ir divi galvenie veidi. Tā tad ir papīri, viņi arī var būt dažādi, bet pamatā tā tad ir papīra pamatne, abrazīvs virsū, šis te velūriņš, lai pielikt pie pēdas. Festulam viņi ir vairākas sērijas, rubīns, granāts, safīrs, tiem citreiz, citā stāstā, bet ir principāli atšķirīgais abrazīvs granāts nets, kas ir sietiņš, kur nav šī te papīra pamata, kur pamatnē ir sietiņš, un tas velūriņš tā vilniņa arī ir tāda tā kā mīkstāka un savādāka, un abrazīva grauda sēžas, ja palielinājumā paskatītos tāda tā kā uz sēta sieta, tātad šo te likt pa taisnos pēdas nedrīkst. Sabojāsim pēdu, jebkuru vai mīkstāku vai cietāku. Sabojāsim un pārāk ātri nodaldēsim. Šāda kombinācija siets pa taisno slīpēdus tur ir jābūt uzmanīgam, jo var būt pastiprināts nodilums un var būt pēdas pātrināta bojāšana. Tāpēc šeit mēs liekam speciālu šādu te starpliku. Tas ir ne tikai festula mašīnām, bet arī citām. Tātad mums ir jāpasargā pēdas šie te āķīši no salīdzinošas tādas, kā viņi teikt. Viņa nav tik blīva tā vilniņa. Un lai tie āķīši tur varētu labāk iekārtoties un ilgāk nokalpot pamatne, tad šāda būs pareizā kombinācija. Abrazīvs, šīta starpliciņa, bet tā ir pasargājošā. Kaut gan viņai arī sanāk funkcija, ka viņa drusku mīkstina pēdu. Lūk, tad drusku par sietu un papīru šīm te atšķirībām.
ir jāņem vērā, ka 120. siets un 120. papīrs virsmas raupjuma ziņā nav vienāds. Siets atstās raupjāku virsmu, papīrs kvalitatīvāku. Tas ir saistīts ar graudu novietojumu. Siet priekšrocības, tātad efektīvāka putekļa atsūkšana un ilgāks kalpošanas laiks. Riski, ka ar šo te aso sieta maliņu varam ieķerties virsmā un tā kā ieplēst. Papīrs, tātad klasisks slīpēšanas rīks, tieši visu pēdas cietību nonesīs līdz tātad virsmai, kalpos mazāk nekā siets. Zīmējums un virsmas raupjums būs smalkāks nekā vienāda lieluma sietam. Tātad, ja siets man 120. Papīrs, man varbūt pat 100. jau tādu uztaisīs. Tātad, papīrs, uz viņa ir šie abrazīvie graudiņi, kaut kādā novietojumā viņi atrodas. Ir kopīgiem papīram, tātad ir spiedieniņš, un viņš te sadalās vienmērīgi starp šiem te graudiem. Nu, lūk, un sieta gadījumā ir tā, ka viņš... Tas abrazīvs ir uz tādas tā kā, nu, sētas, nu, tā kā palielināt žogu, tas nezinu. Tas pirmais, kas nāk prātā, un uz viņa ir tādi pat, mēram, šeit ir graudi, bet viņa atrodas retāk. Un piespiediens tas pats, savukārt šitie vektoriņi sanāk garāki, jo vienkārši viņš izdalās uz mazāk abrazīviem. Un tāpēc tas graudu lielums būs vienāds, bet tāds efekts, kā izklēdētajā graudā, ka šis 120. Atstās bišķi savādāk virsmu, kā šis 120. Ja mēs gribam viņu vienādu, tad šito te mēs viņu vietā paņemam, piemēram, P150. Un tad jau būs līdzīgi. To ir noteikti jāpaņem vērā. Tātad viens no biežajiem sieta pielietojumiem ir krāsotāji, kas krāso sienas griestas, tad reģipša slīpēšana, špaktulēšana un vienkārši sienu slīpēšana, špaktulēšana. Kāpēc ņemam sietu? Tāpēc, ka viņš faršāk atsūtas putekļus, un lai tas viss būtu tā arī ok, un viss būtu kārtībā, tad, ja mums ar papīru bija labi ar 120, to paņemam pa vienu pakāpīti smalkāku. Slīpēt ar sietu pieskatām malīs, jo viņš kaut kur aiztiroties mēdz uzplīst. Festulas sietas, starp citu, izturīgāks par citiem, par daudziem citiem sietiem. Kad uzplēšanā ir, nu, mēs pat ļaujam pārplēst viņu. Labi, tas tur tā. Nu labi, tad ko es vēl gribēju teikt par maksimāli sliktāko kvalitāti? Un noslēdzot visus, tad ir pats galvenais padoms, ja? Jums virsmas ir jāslīpē ar sliktāko, bet pieļaujamo kvalitāti. Un tas nav mans aicinājums jums ražot brāķi, bet mans aicinājums jums gudri domāt līdz tam darbam, ko jūs darat, jo mēs virsmu esam sagatavojuši piemēram krāsošanai, un pēc tam mēs viņu nokrāsojam. Un ja es to esmu izdarījis ar papīru, piemēram, nu, lai tā ir tā pati istabas krāsošana, tur ir atkarīgs, ar ko es viņu krāsoju, vai es viņu krāsoju ar rulli, vai es viņu pūšu ar krāsojumu to mašīnu. Ruļi ir dažādi, krāsas ir dažādas, viņu viskozitātes ir dažādas, bet tātad aizsinājums par sliktāko, bet pieļaujamo kvalitāti. Uztaisījāt sienu, visu pabeidzāt ar papīru P180. Viss bija baigi forši. Nākamais objekts, tie paši materiāli, līdzīgi apstākļi, pamēģinām 150. Nu, kaut kādā mazāk nozīmīgākā vietā. Tā kā priekš sevis, jūs uztaisat ražošanas eksperimentu. Pārbaudam, viss kārtībā. Pārējiem uz šo te P150. Kāpēc? Slīpē ātrākā 180, jo viņš ir rupjāks, mazāk nodilst uz vienādu virsmas laukumu. Slīpē ātrāk, mazāk iztērē abrazīvu forši, ietaupīja naudu. Nākamais objekts vai solis – P150. 150, pamēģinām kaut kur 120. Aizkrāsojām, paskatījāmies, nepatika, neder, atmetam, paliekam. Šis ir mūsu konkrētajā objektā un konkrētajai tehnoloģijai. Draugi, tehnoloģija nozīme celtniekiem, krāsotājiem, dažādi arī tur, kur ir līdzīgas operācijas. Es esmu satiekot amatniekus redzējis pat tādus paradoksus, ka vienā objektā ir trīs dažādi ražotāji, tātad arī pilnībā dažādas cietības špaktulēmas materiāls. Tas nekad, nu, nekad nestrādās, jo jūs nevarat atkārtot to
kvalitāti un virsmas to sagatavotību. Tā kā sliktākā, bet pieļaujamā kvalitāte, kas ir atbilstoša tehnoloģija. Man tas tā kā paradoks, bet tā ir, jo tāpēc, ka Džeki, nu, daļa tā arī ir no nenopelna piķi. Nu, ko, Kārli, milzīgs tev paldies par tik izsmeļošu izklāstu, un es ceru, ka daudziem, kuriem interesē šī tēma par slīpēšanu, noteikti ir iegūši daudz atbildes. Nu, ko, došos pabeigt savu iesākto projektu, un paldies tev, un uz tikšanos nākamajā reizē par gudrām lietām kokapstrādē. Paldies, ka skatījāties, parakstāties uz kanālu, un uz tikšanos nākamajos video. Čau! Lai visiem gludas virsmas. Čau! Ha, ha, ha.